Thank you.
Doesn't he really? Stay it out.
to bordu strāmēšanu, jo mēs tas atrast, ka jūs mums ir samo dzīvi faktiski to grešu. Jā? Jā, jā,
nāks ar miljonu smaidiņu. Yeah!
čekal. Neviem, to už ja. Vinné. To už ty boli. To vinné. To je vinné, vinné. Divi nulle, vinda je viens. Čujem ti na uzvrdu.